Re, viss ēters ir te! Dodoties uz mežu pēc sēnēm vai ogām, eksperti iesaka neiet vienam pašam. Piemēram, ja paliek slikta ar veselību, būs kāds, kurš izsauks palīdzību. Ja tomēr dodaties viens, tad tūniekiem jāpastāsta, kur tieši plānojat meklēt dabas veltes. Līdz vienmēr būtu svarīgi paņemt pāris svarīgas lietas. Viena no tām ir pilnībā uzlādēts mobilais telefons. Ja nu nepieciešams, tad mēs būsim sasniedzami. Sazvanām un arī spēsim izsaukt glābējus. Nākamais, protams, ir jāparūpējās par veselību, jāpaņem pirmās palīdzības piedurumi līdzi, vai arī ikdienā lietojamās zāles, kas ir. Jo, ja apmaldīsimies, mēs varam pavadīt tur kādas pāris stundas. Protams, jāpaņem līdzi arī dzeramais ūdens, var arī paņemt kādu šokolādes batoniņu, jo tas palīdzēs mums atgūt spēkus. Svarīgi arī ir apģērba izvēle. Tam ne tikai jābūt siltam un mitrum izturīgam. Vēlams būtu ar košākām drēbēm doties. Ja ir tāda nedodies situācija, ka jūs jāmeklē, tad dzeltenās bikses ir tādas, varbūt arī koši zaļas vai sārtas vai savādāk. Nu, rudenī dzeltenas lapas ir, bet tāds košs apģērbs noteikti jūs izcels uz dabiskā fona. Staigājot pa mežu ir vērts pievērst uzmanību apkārtnē, kādiem īpašiem dabas vai cilvēku veidotiem objektiem. Apmaldīšanās gadījumā tie var kalpot kā labs orientieris. Visdrošāk būtu pārvietoties paralēli kādam ceļam vai grāvim. Maisiņu kāršana pie kokiem nav tas labākais, jo tā ir tāda dabas piesārņošana. Ja jūs dikti tā gribiet, jums pat tiem maisiņiem jāiet atpakaļ un jāsavāc mājas braucot. Ja mežā vai purvā gadās apmaldīties, tad pirmais noteikums ir nekrist panikā. Vajag saglabāt skaidru prātu, apsēsties padomāt, no kurienes ir nākts. Ir jāklausās tiešām skaņas apkārt un uz skaņām, kas nāk, vai tās ir šosīs, vai tās ir mājas, vai suņirei, ja tad mēs uz turieni varam iet un saprast, kur mēs atrodamies. Ja nekas no tā nelīdz un ir piemeties vadātājs, tad jāzvan nevis radiem tādajādi izlādējot telefonu bateriju, bet glābējiem. Ierodoties notikuma vietā, arī mums būs vieglāk atrast cilvēku, mēs varēsim tieši sazināties ar to cilvēku, paprasīt aptuvenos ceļus, kā viņš ir gājis, kur viņš ir gājis, kur ir griezies. Glābēji visu laiku signalizēs ar sirēnām un bākugunī. Jāiet šīs skaņas vai gaismas virzienā. Ja tas nepalīdz, tad jāiziet atklātākā vietā, jo glābēji savā darbā izmanto arī dronus. Eko, sarkanas punktiņš. Varam redzēt, ka tas ir cilvēks, kurš izturo savu ķermeņa siltumu. Eko, cilvēks ir klajākā vietā iznācis, paslēdzoties uz infrasarkano režīmu. Mēs redzam, ka viņš tur patām pa mežiņu staigā. Mēs viņam varam pieslēgt klāt skaidruni, pateikt kādu informāciju, uz kurieni doties cilvēkam. Drona aprīkot arī ar lukturiem. Tas ļauj cilvēkam palīdzēt saprast, kurā virzienā jāiet. Eksperti uzsver, dodoties uz mežu, jāatceras, ka neviena oga vai sēna nav svarīgāka par jūsu veselību un drošību. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicēns, Aivars Erdmanis, Latvijas Televīzija.